Katra no baznīcas lielajām personībām ir iedvesmojuša, vai ne tā? Katru dievkalpojumu lasot evaņģēliju, dzirdām vismaz vienu no šiem vārdiem – Matejs, Marks, Lūka, Jānis. Nebūtu labi, ka šie vārdi kļūtu vienīgi par tādiem kā klasifikatoriem, gan zinot, ka runiet par autoriem, kas evaņģēlijas ir sarakstījuši. Un viņu rakstītie evaņģēlija jau arī ir baznīcai tas nozīmīgākais, jo caur tiem mēs zinām, kas ir mūsu kungs un pestītājs Jēzus Kristus. Bet ir tiešām vērts pa laikam palūkoties, kas tad aiz šiem vārdiem stāv. Matejs, Marks, Lūka, Jānis. Un tā, lūkojoties baznīcas kalendārā, 25. aprīlis ir evaņģēlista Marka diena. Šajā gadā tā ir sestdiena. Tādēļ šajā video vēlos nedaudz pastāstīt par to, kas ir zināms par šo seno laiku svēto evaņģēlistu Marku. Un esmu pārliecināts, ka Marka dzīve, pat tik daudz, cik par to zinām, vai viņa dzīves versijas, var mūs iedvesmot. Tātad, kas bija Marks? Jau senie vēsturnieki par Marka identitāti nav pilnīgi vienprātis. Romas Hipolīts, kurš dzīvoja 2. un 3. Gadsimta miļā darbā, par 70 mācekļiem mēģina rekonstruēt Jēzus plašāko 70 mācekļu kopumu. Un to vidū viņš uzskaitīja evaņģēlistu Marku, tad Jāni Marku, tad arī Marku, kurš ir Barnaba brālēns. Ka tās būtu dažādas personas. Tomēr, vairums uzskata, ka jaunā derībā minētie Jānis Marks, kā arī Marks Barnaba, brālēns ir viena un tā pati persona, kas mums vislabāk ir pazīstams kā evaņģēlija autors. 3. 4. Gadsimta vēsturnieks Eizēbijs no Cezarejas raksta, ka Marks sastapis apustuli Pēteru ceļā uz Romu, kur tālāk kļuva par viņa tulku un sprediķu pierakstītāju, un tad arī pierakstīs evaņģēliju. Tas bija ap 43. Gadu sākot. Marks esot glabājis arī Pēteram piederošo un pēc apustuļa Pētera mocekļa nāves devies uz Aleksandriju, kur bijis bīskaps un tur iespējams arī miris mocekļa nāve. Vai Marks bija pazinis kungu Jēzu zemes dzīves laikā? Nu, protams, ja viņš būtu bijis viens no 70 mācekļiem, tad noteikti. Interesanti, ka Aleksandrijas koptu baznīcā ir stāsts, ka Marks sākotnēji ir bijis viens no dzērienu pienesējiem kāzās Kānā, kur Jēzus pārvērta ūdeni vīnā. Pēc šī stāsta viņš esot pārvērst ūdeni nesis tālāk, varbūt. Ja savā iztēlē mēs spētu iedomāties cilvēkus, kuri pēc Jēzus norādījuma smēla ūdeni un nesa to dzērienu devējam, kas konstatēja šo pārvērtību, būtu grūti iedomāties, ka šāds brīdums nebūtu atstājis spēcīgu motivāciju sekošanai Jēzum. Evaņģēlistu Marko par savu dibinātāju uzskata Aleksandrijas baznīca. Aleksandrija šobrīd 2. Lielākā Ēģiptes pilsēta, bet kādreiz ievērojams kristietības centrs. Ēģiptes koptu baznīca, kas gan pieskaitoma pie Austrumrita, tātad pareizticīgajiem, ir gadsimtiem bijusi nošķirta neatzīta no kristīgā vairākuma pasaulē. Šodienas apstākļos vēl vairāk no musulmaņu vairākuma nospiest.
Koptu kristieši arī savu dievkalpojumu liturģijas sākumus uzskata kā nākušus no svētā Marka. Savdabīga vēsture ir arī svētā Marka ķermeniņa, viņa relikvijā. 828. gadā venēciešu tirgotāji tās nozaga no toreiz musulmaņu kontrolētās Aleksandrijas, lai atvestu uz Venēciju. Relikvijas Venēcijā motivēja pāris gadsimtus vēlāk tur uzcelt slaveno Venēcijas svētā Marka baziliku, kur tās ir arī šobrīd. Un bazilikā var skatīt mozaīku, kur attēlo relikviju atvešanu uz Venēciju, kur tirgotāji tās maskējuši ar kāpostu lapām un cūkas gaju, lai musulmaņi, kas nelieto cūkas gaju, atturētos viņu vedumu dziļāk pārbaudīt. Neatkarīgi no tā, ka tiek uzskatīts, ka Venēcijas svētā Marka bazilika atrodas viņa ķermenis, Kopti apgalvo, ka Aleksandrijā ir vismaz daļa no Marka ķermeņa. Tas, kas atrodas Aleksandrijas svētā Marka baznīcā. Nu, tik tālu vēsturi. Bet kas Marka evaņģēlijā īpaši? Ja sadala lasījums, cik daudz dievkalpojumos tiek izmantots Marka evaņģēlijas, tad tas tiek izmantots mazāk nekā pārējie. Droši vien tāpēc, ka ir visīsākais, tikai 16 nodaļas. Bet nu palūkosimies kādos piemēros, kā tad evaņģēlists Marks raksta. Ja Mateja evaņģēlija ievads sākās ar gariem Jēzus ciltsrakstiem, Lūkas iet cauri Jāņa kristītāja dzimšanai, pasludināšanai, Mārijai, Ziemassvētku stāstam un vēl, un Jānis sāk ar mūžīgo vārdu, kas to miesa, tad Markā ievads ir abrīnojamīs. Pirmais pants. Palūkosimies Marka evaņģēlijā. Ir tikai Jēzus Kristus Dieva dēla evaņģēlijas sākums. Ļoti savdabīgs dažu vārdu ievads Marka evaņģēlijā. Bet padomāsim, vai tad tas neizsaka visu, kas ir Jēzus Kristus? Viņš ir Dieva dēls, un kas tālāk būs? Tālāk sekos tā labā ziņa, jeb evaņģēlijas par viņu. Nu, palūkosimies otru piemēru. Domāju, mēs visi zinām stāstu par Jēzus kārdināšanām, kā viņš tika kārdināts un ar kādām kārdināšanām viņš tika kārdināts. Bet kā to apraksta Marks citēji? Un gars viņu tūlīt aizdzina tuksnesī. Jēzus bija tuksnesī 40 dienas, un Sātans viņu kārdināja. Viņš bija kopā ar zvēriem, un eņģeļi viņam kalpoja. Un viss. Nav stāstīts ne par kārdinājumu saturu, nec kā mūsu kungs atbildēja kārdinātājam, ir tikai šis pats nepieciešamākais. Un kā vēl vienu piemēru varam aplūkot, pēc Jēzus augšāmcelšanos nesekot detalizēt stāstījums par apustuļu sastapšam, tom šaubām, bet vienīgi. Un kā vēlāk viņš parādījās tiem 11, kad viņi pie galda sēdēja, un viņš norāja viņu neticību un sirds cietību, ka viņi neticēja tiem, kas bija redzējuši viņu pēc augšāmcelšanas. Protams, vēl daudz varētu stāstīt par Marka evaņģēliju, bet vai nav skaisti, ka mūsu skrienošajā pasaulē ir kāds īsts, bet pilnīgs stāsts par mūsu kungu Jēzu Kristu tikai 16 nodaļās, ko lēnam lasītājam izlasīt prasītu tikai ap pusotras stundas. Lūksim. Visvarenais Dievs! Kas esi dāvājis savam vēstnesim Markam pasludināt evaņģēliju. Mēs tevi lūdzām, modini mūs sekot viņa nestajai vēsti, kas staigājam patiesībā
un galā sasniedzām Tavu godību mūžībā. To lūdzam caur mūsu Kungu Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda. Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lai svētītu šī evaņģelista Marka diena, tiekamies atkal tieši saistes Dievkalpojumā.